patīk tās lietainās un mazliet augstās dienas, gluži kā šodien. Es domāju, ka mums visiem, arī cik aizņemts cilvēki, mēs nebūtu arī cik svarīgi cilvēki, mēs nebūtu, mums vajag atrast laiku, iziet lietainā pastaigām. Te ir tik klusi un mierīgi. Elīna no darba vakar prasīja, vai es esmu kādu mīlējis. Vai es esmu kādu mīlējis? Nu, tā, pa īstam mīlējis. Ko lai es tādu jautājumu atbildu? Es varētu pateikt daudzas lietas par mīlestību kā tādu, taču man joprojām nav ne jausmas. Kas ir mīlestība? Tās man reiz teica, ka dāls. Un es nezinu, ko par to domāt, jo viņš mēdz man stāstīt pilnīgas muļķības, nopietni. Dāls. Katrā dzīvē pastāv tikai divas uz cilvēkiem vērstas mīlestības. Tā pirmā mīlestība mums ir pašiem uz sevi, ja? Tā kā uz pašiem. Ja? Taču tā otrā, to mēs veltam kādam īpašam cilvēkam. Ņem to vērā. Tās un neiznieko ne to pirmo, ne to otro. Mīli sevi un mīli savu tuvāku. Ja? Jā. Šaubos, vai es to sapratu, tā kā viņš to bija domājis. Bet tā es vairāk nepaprasīšu. Tik daudz, tā kā būtu skaidrs. Bet kas ir mīlestība? Kas ir mīlestība? Kad mēs vēl bijām kopā, man ļoti mīlēja. Likās, ka es arī viņu mīlu. Mēs griezāmies kā tādā karuselī. Un tas bija karusels, kas tu uznes tik augstu gaisā, ka tu pilnīgi aizmirsi par to, ka agri vai vēl būs jāgriežās arī lejā. Es pieļauju, ka ir tādas lietas, ar kurām tu ir vienkārši jāsamierinās. Jā, tas ir vārds jāsamierinās. Un šķiet, ka es esmu samierinājies, ka viss, kas ir sācies, tas viss arī kādreiz beigsies. Jā. Un pagaidām es varu samierināties arī ar to, ka es vienkārši nezinu, kas ir mīlestība. Vienkārši nezinu. Nav nekādas definīcijas, ko izvilkt no kabatas un iebāzt kādam sejā. Pateikt, tā ir mīlestība. Es nezinu, kas ir mīlestība. Es zinu, ka mīlestību nekad nevajag noliegt. Vai ne? To nevajag apspiest vai noliegt. Bet es arī nezinu, vai to otro mīlestību vajag apgriezt pozīcijās ar pirmo mīlestību. Vienkārši nezinu. Cerams, ka es kādreiz zināšu un es varēšu savam dēlam pateikt. Dēls, klausies. Tā un šitā, vai ne? Vai viņš to ņems vērā vai neņems, nav pat svarīgi. Es būšu vismaz mēģinājis